come on, it's my dog. Jau, ko tu labi pastāstīsi? Mēs joprojām esam kalnu pārbrauktuvē. Apstājāmies pie vēl vienu punktu. Man ir ļoti augsts no kakas sap. Šeit pa labi mēs redzam dizainiski ļoti skaistu tualeti. Uztaisīt. Mēs pagriežamies apkārt, mēs redzam ūdenskritumu diezgan iespaidīgu. Mazliet. Pa kreisi mēs redzam arī ļoti skaistu skatu ar ūdeni, klintīm un ūdeni. Ūdeni, klintīm un ūdeni. Bum, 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 bum. Man kakas. Ko tur dari? Kā iet? Kas jauns rajono? Ok, nekas labi. Čau, vai tu esi šaudiņš šīps? Inšaudiņš šīp? Inšaudiņš šīp. Kā iet? Kas jauns? O, no kurēs tu izlīdi? No grāvi izlīdi? Labi, ir tavai. Tā, vai tas? O, ei, tu nostādā hop, ev! Atesuļā logu, atesuļā logu, atesuļā logu. Viņa muka no kā? Pasties, aiziet, kā aiznesās. Kas viņai notika? Eju, Klau, kas jūs māsai notika? Tā aiznesās projām. Varbūt. Ar viņu tikā sniec, gribu, lai kāds viņu nāk palīgā. Tas, kas ir nereāli interesanti Norvēģijā, uz ziemeļu pusi, kad jūnija beigās ir polārā diena. Un ārā ir silts, un ārā spīd saule. Un pulkstens ir 10 vakarā. Ja domājies 10 vakarā un tavu saules spīd virsū. Tā kā visticamāk, ka šonakt pirms lielā kāpiena būs diezgan grūti aizmigt. Mums jāliek virsū kaut kas uz logiem, lai būtu tumšs. Bet jā, 10 vakarā. 10 vakarā. Smieklīgi. Patīkam. Ļoti skaists laiks ārā.
Nu, kāpēc es sācies? Kā jūties? Klapus ir, bet labi. Reāli pa nakti likās, ka es izklipošu plaušu ārā. Man tik ļoti sāpēja plaušas, bet kaut kā izmiga. Un, jā, tagad tur augšā kāpsim. Un, augstā, jā, te laikam ir 2600 metri ar kaut ko. Kā būs, būs interesants kāpēc, vēl 7 km jāiet pa taisni. Jau arī saslimus. Nezinu, kas pa vīrus ir vai kas, bet... Nu, mūs te nežēlo neviens. Un tas čupa čups ir faringo. Faringo čupa čups. Vai ne? Kā tā? See you later. Lejā tagad ir maziņa. Normāls kāpiens. Pie tām sniegs. Reka virsotne tikko pazibēja priekšā. Tur mums vajag augšu. Aiziet. Daudz vieglāk neteikt nekā pa tiem akmeņiem. Jā, ja negrimst, ir. Jā, tā kad iegrimst, tad ir tālāds celim. Un tad ir viss kājas slaps. Bet pasies galotnīt jau tur rēgojas. Bet kā mēs tiksim atpakaļ, tas būs pats jautrākais. Uz pakaļas! Te jau ir normāla ātruma dabūt. Edamēs, te būtu snoviņš tagad līdz, varētu ar snoviņu nosnovot lejā. Šis ir krēzijs kāds. Ļoti saskaņojies esi. Jā, ar ko? Nu, tā kā viss melnā, un tev vēl tas Norvēģu karodziņš, melns, brilītes. Domāju, vēl ir atlikuši kaut pēdējie 200 metri. Virsotnē. Es turpināšu doties augšu. Es jūs apsveicu, esat maliči. Maliči. Tā dod bēmu, to nedod. Kāds sajūts? Vienkārši ideāli. Tas, kas reāli tādu es neuzkāpšu, bet izveicās labi. Es rastienzā virsvādu un ļoti liels gandarījums. Jo skats ir par mīlu. Tagad būs jautrākā daļa. Brauksim lejā. Ar padirceļu. Tā.
kājas vienkārši lupa tā ir. Balss man vairs nav. Normāli. Es teiktu, ka ir ok. Es teiktu, ka ir ok. Mūsu kalna tūra beidzās. Atbrīdāts par itiņu. Es labu un grūtāko itiņu, kāds ir bija. Arī par labu rātā braukt. Es filmēju. Nāk nākad līdz mamiem. Domā!